mana mīkliņa. Kā sauc telefonu, kurš iekuroja visas pasaules patērētāju sirds un nogrūda no troņa līdšanējo mobilo telefonu grandus? Domāju, tu uzreiz uzmanēji, ka tas ir Apple iPhone. Toreiz, kad visiem bija zināms, ka Apple laidīs klajā savu telefonu, internetā bija atrodama daudz un dažādi variācijas par gaidāmo telefonu. Un jāsaka, ka neviena neatbild patiesībai. Tad un lūk, līdzīgi arī ir šogad. Zināms, ka šī gada jūnijā vai jūlijā tirgū parādīsies 4. Paaudzes iPhone. Šodien es tev piedāvāju apskatīt kārtējo iespējamo iPhone konceptu. Jaunais iPhone būs pieejams dažādās krāsās ar 32 GB un 64 GB iebūvēto atmiņu, kā arī ir papildus mikro SD karšu slotu. Diemžēl vēlairāk informācijas par telefonu tehniskajiem parametriem nav. Krāsains iPhone – tas ir super! Tomēr es ļoti ceru, ka būs mainījusies ne tikai telefona krāsa, bet arī izmērs, jo personīgi man biksēs nav tik liela kabata, lai es to varētu ielikt tajās un nesātu apkārt kabatās, nevis rokā.